Jauniešu deju kolektīvs Buki Smiltenē uz mēģinājumu sanāk divas reizes nedēļā. Lai gan skate būs māja sākumā, kolektīvā saka, viņiem tas ir jau drīz. Lai kvalificētos vasarā gaidāmajiem svētkiem, šim kolektīvam kopā jāapgūst 10 dejas. Repertuārs, manuprāt, ir gan sarežģīts. Mēs esam tā kā ielikuši A grupā, kas ir nu, principā visgrūtākās dejas. Šobrīd ir karstais laiks, mēs noteikti ņemsim klāt arī svētdienas. Kolektīvs Buki pastāv tikai 5 gadus. Vairums dalībnieki dejo jau no mazotnes un ir pieredzējuši vairākus dziesmu un deju svētkus. Tāpēc apzinās, ka tuvākos mēnešus slodze būs liela. Cik jūs tagad esat gatavi tai lielajai skatuvei? Nu, es domāju, jā, 50% varētu būt. Es gribētu teikt, ka mēs esam... Varbūt galvā morāli gatavāk, kā tas ir kā fiziski, bet es domāju, ka būs labi, mēs tiksim galā ar visu. Līdzīgs noskaņojums ir arī vienīgajam senioru vīru korim Latvijā, Baltie bērzi no Valmieras. Gatavojoties skatei, kas būs aprīļa izskaņā, korī atzīst, ka tagad dziedāšanai nodosies pilnībā. Diezgan intensīvi gatavojamies. Es jau vēl arī tajā orķestrī spēlēju signālā, tur arī notiek mēģinājumi, tā kā... Ko darīt ir visu laiku? Manā dzīvē es esmu bijis 13 dziesmu svētkos. Tas ir neizsakām. Tur ir riktīgi. Var just latviešu kopumu, latviešu kultūru. No jaunā gada noteikti visi darbi uzņems apgriezienus divu tik, jo nav noslēpums, ka bez skates repertuāra, bez dziesmu svētku repertuāriem mums arī vēl citas nodarbes ir un citi koncerti un citas programmas. Tikmēr par repertuāru apgūšanu Valmieras jauniešu kora skan diriģente Irēna Zelča saka, vēl daudz kas jāslīpē. Sastāvs tagad intensīvāk strādā pie izpratnes par dziesmas tekstu. Nav apgūts pilnībā, ir apgūts pa daļām, ar mums strādā virsdiriģenti un ļoti labi strādā. Mums jau ir bijuši trīs kopmēģinājumi. Trīs kopmēģinājumus, pēc nedēļas ir vēl viens kopmēģinājums. Kā jau Irēna minēja, to teksta izpratni ir forši, ka izstāsta, nu, ieliek tev galvā, ka tas nav parasts teksts, bet tīri, nu, tas stāsts, kā izveidojās. Šobrīd svētkiem aktīvi gatavojas kopā vairāk nekā 1600 kolektīvi. Ne tikai koristi un dejotāji, bet arī orķestri, vokālie ansambļi, koklētāji, folkloras kopas un citi. Pēc tās pieredzes mums tomēr visi kolektīvi, kas piedalās skatēs, tiek uz svētkiem, jo man liekas, ka tik, cik cilvēki ir motivēti tam, lai viņi varētu piedalīties tajā labajā, man liekas, ka vienīgajā tādā pasākumā, kur viss skan Rīgā, nu tad visi ir sagatavojušies vienmēr ļoti labi. Plānots, ka vairums kolektīvu mākslinieciskā un tehniskā snieguma vērtējums būs zināms māja izskaņā. Dažiem kolektīviem skates notiks arī jūnija sākumā. Jāpiemin, ka šogad dziesmu un deju svētku tradīcijai aprit 150 gadi. Santa Adamsona, Mārtiņš Jakobsons, RTV.